Re, viss ēters ir te! Mazās upītes Gaujas Nacionālajā parkā ir nozīmīgas taimiņiem un strauta forelēm, jo gan pati Gauja, gan tās pietekas ir piemērotas lašveidīgo zivju nārstošanai. Taču nereti šīm zivīm ceļota traucē ūdeņos sakritušie koki, sanesumi un bebru dambi, tādēļ vairākās upēs Vidzemē sāk tīrīšanas darbus. Nārsta laiks straujteces mīlošajām zivju sugām ir noslēdzies. Mazie taimiņi un strauta foreles ir paaugušās, tādēļ šis ir piemērots brīdis, lai sāktu Gaujas pieteku attīrīšanas darbus. Jā. Dabas aizsardzības pārvalde pirmo attīra Lenčupes posmu Cēsīs. Tā kā kritēriju, kā pareizi atbrīvot straujteci no nosprostojumiem ir daudz, eksperti vispirms rūpīgi instruē darba veicējus. Šādas vietas nav jāiztiek, jo zivis mierīgi tiek pāri un šādi. Viņi arī upē barojās organismi ar koksni. Gadu iepriekš, vēl pirms šo pieteku atbrīvošanas no sakritušajiem kokiem, sanesumiem un bebrju dambiem, veikta upju apsekošana. Cēs un Siguldas novada teritorijās kopā iezīmētas aptuveni 300 tīrīšanas vietas. No Lētecas uz augšu darītā iet, nonāk pie šī punkta un veic eksperti noteiktajā intensitātē šo darbu. Nu, tas var būt piemēram šādam te koku sagāzumam, kuri tikai pusīti jāizņem ārā. Ir vietas, kur bebru dambis ir piemēram 100% jānojauc, lai neveidotos šis te uzpludinājums. Svarīgi šī darba veikšanā esot arī paturēt prātā, ka izzāģētie un no ūdens izvilktie koki ir jāiznes attālāk no ūdens. Vēl būtiskāk ir ar tīrīšanu nepārcensties un saglabāt ekoloģiskos elementus, jo tie veido gan upei, gan dzīvajām radībām tajās nepieciešamās atstraumas un bedres. Dabā cilvēks, protams, daudz ko grib sterilu, bet nu, tas, lai paliek varbūt katram mauriņš vai, nu, nezinu, kaut kāds piemājas dīķis, bet tomēr dabiskās upēs, nu, ja viņi plūst pa meža zemēm, šie koki, viņiem tur ir jābūt, nu, pa kādam iekrīt. Lai attīrītu kopā 15 Gaujas pietekas speciālistiem un darba darītājiem tuvāko mēnešu laikā nāksies kopā mērot 95 km. Gleznainas meža upītes un viņām arī tas plūdums ir tāds līkumains, dziļas ielējas. Un šeit ar tehniku vienkārši nav iespējams pārvietoties. Ar tehniku var darīt darbus plašās līdzenuma upēs, kur nav šāda te strauteču posmi. Bez upju tīrīšanas no kokiem un zariem šī projekta laikā vēl turpināsies jau aizsāktā 4 upju atbrīvošana no latvāņiem. Santa Adamsone, Mats Maskovskis, Vidzemes televīzija.